Re, viss ēters ir te! Otrdienas vakarā M-darbnīcas otrais stāvs ir ļaužu pārpilns. Šķiet, te nejauši nokļūšo nav. Cilvēki ir gatavi sēdēt uz zemes un cieši plecu pie pleca, lai mājīgā atmosfērā ļautos Matīsa Čudara trio saspēlei. Šobrīd tā ir reta, gandrīz unikāla iespēja, jo pat labam Matīs galvenokārt uzturas ASV, kur aizvadījis pirmo studiju gadu prestižajā Jeila mūzikas skolā. Es mācos Amerikā kompozīciju Jēlā, tad man ar ģitāru tur nav nekāda darīšana, un patiesībā es ģitāru, diemžēl, man tur nesanāk laika vispār viņu patrenēties, līdz ar to tas šobrīd ir tā kā atgriezties. Es atgriežos mājās, un es arī atgriežos pie sava instrumenta, un tas arī ir tā kā tāds svaigs skats uz to, un kaut kāda tāda jauna enerģija. Personīgi man, Matīs ir ļoti uz draugs, un mēs pavadām ļoti daudz laika kopā, arī vienkārši kā draugi, bet arī spēlējot diezgan daudz vakars, līdz to Matīs ir liela daļa no manas dzīves īstenībā. Es ļoti daudz esmu spēlējis kopā ar Ivaru Araķiņānu. Gan pagātnē, gan tagātnē, gan arī nākotnē droši vien spēlēšu. Un Ivars savukārt ir ļoti daudz spēlējis ar Matīsu, tā kā vienojošais posms ir Ivars. Tāpēc mēs esam vienoti atkal. Un priecājāmies pa kopā būšanu. Matīsam es esmu sekojis kādu laiciņu. Dažādās viņa izpausmēs un esmu abrīnojis, cik atšķirīgas un plašas ir viņa muzikālās intereses. Brīnišķīgs koncerts, dzīva, ļoti dzīva mūzika un prieks, ka Matīs ir atgriezies pie ģitāras saknēm un mīl šo instrumentu un vienkārši baudu vērot, kā viņš spēlē ar visu ķermeni. Tas, ko viņš dara ar savu ģitāru, tas ir tik aizraujušas skatīties, jo tas nav tas, ko tu iedomājies no ģitāras. Viņš lieto dažādas papildus tehnikas. Viņš spēlē uz mazajām stīgām, kas principā ir ārpus tām ierastajām stīgām. Viņš lieto dažādas pedāļus, viņam ir dažādas uz pirkstiem uzliek dažādus aparātus, lai to skaņu dažādotu. Tās iespējas ir fenomenāls mūzikā un neizsmeļams, un to neizsmeļamību man gribas kaut kā uztaustīt, jo tas ir neizsmeļamība. Kas ir neizsmeļams? Mūžība ir neizsmeļama, un tad tā mūzika tā kā pieskarās kaut kā tam, un tas, man liekas, ir svarīgi to kaut kā tam vispār arī ikdienā cilvēkiem pieskarties. Koncertā izskanējusī programma drīzumā tiks iemūžināta mūzikas albumā. Zane Brikmane, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.